Kamēr vieni laidās jautrās izdarībās un līgoja līdz krita no kājām, citi Jāņus aizvadījuši pavisam klusi. Vairs nav tie gadi, lai līksmotu līdz rīta gaismai, saka arī telnieks Oļegs Skarainis. Sirmais vīrs ir latviešu strēlnieka dēls, Teodora Zaļkalna students un daudzu pieminekļu autors, bet nu piemirsts. Lai gan telnieku uz mākslas dienām vairs neaicina, ideju viņam joprojām netrūkst. Stāsta Judīta Čunka. Ragaciema Skarainu mājās visur skulptūras un maketi. Dārzā tēls, kas simbolizē latviešu tautas un paša telnieka gājumu. Arī Oļega Skaraina dzimtu laiks sadalīja fronteis. Tēvs bija latviešu strēlnieks. Pēc Pirmā pasaules kara dzīvoja Krievijā, Taganrogā, kur bijis daudz latviešu, jo uz turien evakuēja fabrikas no Baltijas. Staļina režīma 1937. Gada represijās tēvu apcietināja un nošāva. Kad sākās otrais pasaules karš, Oļegs ar māsu devās strādāt uz Vāciju, bet jaunākais brālis nonāca sarkanajā armijā un pazuda. 43. Gadā it kā bija ziņa, ka viņš ir ievainots kaut kur, un pēc tam nav nekādas ziņas. Karam beidzoties, Oļegam izdevās atgriezties Krievijā, bet no turienes Rīgā. Viņš iestājās Mākslas akadēmijā telniecības nodaļā. Bija Teodora Zaļkalna un Kārļa Zemdega students. Tieši par diplomu darbu, trīs strēlnieku figūrām, kuras gan vairs nav saglabājušās, telniekam joprojām ir vislielākais gandarījums. Šitie man diplomu darbu. Un šitie man bračka. It kā es ilgi. Un šitie tie. Skarainis ir daudzu monumentu un piemiņas zīmju autors. Viņš veidojas pieminekli arī pulkvedim Briedim Rīgā un vairākas skulptūras brāļu kapos, viens no Salaspils memoriāla autoriem. Tas bija betona pirmā reize padomu savienībā. Mēs uztaisījām vispirms Finer modelu, lai zinātu, cik liels un tā. Ja un nekad Sergejiš Hruščov, un tas ir tas 61. Gads, ja. Uztaisīja tāda, tā kā nekāda pārmērības, nekādas izšķirdības, ja, un tā, nu, tā mēs, nu, ko tu tādu var darīt, tikai, nu, betonā. Mūsdienās lielformāta darbi vairs nav pieprasīti, neesot arī varoņu, kam skulptūras celt. Darbnīcā plauktos pāris pop mūzikas karaļa Maikla Džeksona tēli. Viņš taisnīgi nomirja pagājušā rudenī. Nu, viņš interesanti bija cilvēki. Kā no melns gribēja būt balts, francūrietis šitie, Edith Piaf, nu bišķi pat smukuja uztaisi. Māksliniekam rita 88. Gads un ideja vēl pilna galva. Top krusta ceļš tiek veidot aspazīju, ko telnieks dāvinās dzēnieces muzejam dubultos. Vienu brīdi darbu gan nācies pamest, jo smagi saslimis. Vislielākā pateicība sauriešiem, viņu spējām, viņu profesionalitātei, viņa interesētībai, ja? Viņa ārstē no viss sirds. Nevienu atzinību no Latvijas valdības Oļegs Skarainis nav saņēmis. Rūgtumu par to, ka vecos mākslinieku sabiedrība aizmirst un nenovērtē, telnieku balsī nedzird. Viņš gan ironizē. Būtu jauns arī braukt prom uz Angliju. Tikai nevis peļņā, bet lai mācītos pie laba aroda meistera. Judita Čunka, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.